Esiet sveicināti! Mani sauc Reinis Ošnieks un šodien parunāsim par lietu, kas skar ikvienu no mums, un tā ir nauda. Protams, ir pieņemts svešos maciņos naudu neskaitīt, mēs to arī nedarīsim, taču ielūkosimies procesos, kā sportisti ar šo naudu tiek galā, kur iegulda, kur pieļauj kļūdas un kādi ir tie veidi, kā tad labāk rīkoties ar to naudu. Jo zināms, ka sportista karjera ir gana īsa, 10, varbūt 15, varbūt 20 gadi, kad tu vari nopelnīt varbūt visai dzīvei, bet prātīgi apējoties ar tiem naudas līdzekļiem, tu tiešām var arī izvilkt visu dzīvi. Protams, ir arī atsevišķi stāsti, kur tie līgumi ir tik lieli, ka nu, tu savā ziņā vari neuztraukties, taču jāuztraucās visu laiku, jo nedaudz neprātīgi uzvedoties, tiešām visu ļoti ātri var pazaudēt. Un tiešām šādi piemēri ir otra pusi okeānam bieži vien redzēt, kad daudzi bijušie spēlētāji piedzīvo tādus mirkļus, kad vienkārši ir bankrots. Bet mēs par pozitīvākām lietām ceram šodien runāsim, pieskarsimies, protams, arī kļūdām un tādām lietām. Un mūsu studijā šodien ir Pauls Miklasjevičs, kurš ir finansists, un esam sazinājušies arī ar Detroit un Dāvis Bertāns, tur visiem labi zināmais NBA basketbolists. Čau, vīri! Sveiki! Čau! Tev jāsaka labrīt, Dāvi! Labrīt, jā! Klāv, varbūt sāksim ar tevi. Atskaties uz savu tādu pirmo lielo algu. Tu atceries to, varbūt spēlējot vēl Latvijā, kad saņēmi kaut kādu tam laikam sev nu, diezgan lielu naudu. Kāda bija tā sajūta un vispār, kad tu pēdējā reize atceries tādu sajūtu, ka tev nu, tādu pašu sajūtu, kā tu saņemot pirmo lielo algu? Nu, pirmā lielā alga, es domāju, sanāk tikai, ka es parakstīju Ljubļinā līgumu un pirmo reizi, kad kontā ienāsiet 1500 eiro, likās, nu, ir viss. Viss var atļauties, viss ir, dzīve ir izdevusies. Un tā principā ir bijis ar katru nākamo līgumu. Tā kā, nu, bet savā ziņā tā doma nemainījās, tā kā katru reizi tas līgums palika lielāks, bet vienlaicīgi dažādi apstākļi dēļ arī, protams, ka izdevuma auga un dzīvesveids mainās un pēc laika jau ir ģimene un jādomā par dzīvesvietas iegādu un visu to. Un bija tā, ka, nezinu, pirmos 5 gadus profesionālajā sportā, kur sāk pelnīt naudu, neatkarīgi no tā, cik es pelnīju, man bija tāda sajūta, ka iekrājumos tā summa nepalika lielāka, jo visu laiku bija, ok, tagad ir jāiegādājās tas, tagad ir jāiegādājās tas, un tā pakāpienas tas viss gājas priekš, bet laikam veiksmīgā lieta bija tā, ka es to sapratu, to, ka tie lielie ienākumi, nu, nenozīmē, ka tā nauda arī paliek, un tas tā kā palīdzēja arī tālāk, ka nākotnē, kad jau tās summas aug vēl lielāks. Par to mēs noteikti daudz sīkāk parunāsim, jo tiešām, jo vairāk tu saņem, jo ir lielāks iespējas to naudu iztērēt un atrodas veidu, kā to naudu iztērēt. Bet Paulu, es uzrunāju pateicoties tam, ka es vairāk sportistus apzvanīju, gan esošos, gan bijušos, un centos painteresēties, kādi ir veidi, kā viņi investē savus līdzekļus. Un Paula, tāluriņa numuru man iedeva kāds hokejists, es vārdu konkrēti neatklāšu, tā varbūt arī savā ziņā varētu salīdzināt to, kā tāda ārsta vai daktera tēma, nu, ka viņi savus pacientus neatklāja. Tā kā šajā gadījumā Pauls nonāca sporta studijas lokā pateicoties kādam hokejistam, un tavā klientu vidū ir vairāk hokejisti Latvijā. Varbūt īsti dosjē no tavas puses, kā tu nonāci pie sadarbības ar sportistiem? Jā, es dzimu latviešu ģimenē Kanādā un nodzīvoju savu pirmo dzīves posmu Kanādā. Man sanāca satikties ar dažiem mūsu puišiem, kas bija aizbraukuši uz Kanādu spēlēt hokeju. Un mēs sadraudzējāmies un esam tikai kuplinājuši to draudzību, bejot uz priekšu. Un tad vienā brīdī sapratu, kad ir iespējas, kurs varētu maksimalizēt, ejot uz priekšu, ņemot vērā algas un tā tālāk. Un kad būtu vēlme, lai kaut kas paliktu pāri un ka varētu tiešām rūpēties pēc karjeras ģimenei. Un mēs sākam tad darboties, un mēs sākam ļoti vienkārši no tā principa, ka tu maksā sev pirmam. Un kad tev ienāk tā alga, viena algu tu noliec, šajā gadījumā tas sanāca tā, ka to naudu sūt pie mans, es tad to naudu ieguldu vērtspapīros, un ar laiku tā nauda aug. Un tas princips, uz ko mēs strādājam, ir tas, ka nu, tagad tu strādā priekš naudas, bet pēc kāda laika, lai tava nauda strādā priekš tevis. Un mēs jau tagad strādājam vairākas gadus kopā, ir nākuši klāt arī vairāk draugi un paziņas un tā tālāk, kas ir mūsu paudzes labākie hokejisti. Un es sapratuši, ka jā, ir jāskatās uz nākotni un jādara kaut ko lietas labā.
Dāvi, tad, kad bijām San Antonio, tad arī toreiz mums bija saruna, manuprāt, braucot uz veikalu, tu stāstīji, ka ir cilvēks, kurš vienkārši uzrauga tavus finanses, un ja tērē pārāk daudz, tad atnāk īziņa, vai tev vienkārši ir zvans, Dāvi, lūdzu piebremzē, tu eji pāri savām normām, varbūt pastāstīji savu pirmo pieredzi vispār ar finansistu, un vai viņa uzdevums ir vienkārši kontrolēt tavu finanšu plūsmu, vai tomēr viņš arī rūpējas par kaut kādām investīcijām, vērtspapīriem un tādām lietām? Tā, pirmkārt, jā, sākumā pirmie līgumi, kad bija pirmie divi līgumi, principā mēs ar viņu vienojāmies par to, ka nav vērts vēl neko ieguldīt, jo tas mērķis bija iet tālāk un parakstīt lielo līgumu, kur es pēc 4 gadiem NBA es izdarīs, un tas mērķis, nu, tas plāns arī bija tāds, ka būs tas lielais līgums, tad arī sāksim domāt par tiem ieguldījumiem un kā to naudu nedaudz pavairot, lai nākotnē pēc karjeras varētu principā dzīvot līdzīgu dzīvesveidu un neuztraukties par finansēm. Un, jā, nu, principā iepazīties šo cilvēku sanāca caur aģentu. Pirmkārt, man bija viens cits finansists pašā sākumā, pirmos gadus, kas principā palīdzēja tikai tur atvērt bankas kontu, ieteica kurā, jo nu, uz ASV pārvācoties no Latviju, tur viņiem ir visas tās kredītvēstures, viss tas, un tas saucamais kreditskora ir jāaudzē pēc iespējas labāks, lai var tur atļauties līzingā mašīnu paņemt, vai arī, ja tu māju grib nopirkt, tev kredīts jāņem, un ir, tomēr ir diezgan daudz lietas, pa ko ir jādomā, pa ko varbūt Latvijā tik tālu nav jāiedziļinās, un ir ļoti grūti man pašam personīgi tās visas lietas zināt, un tāpēc pirmkārt tā iemesla dēļ tas cilvēks ir vajadzīgs, un tad pārsanāt, man liekas, ka otrajā vai trešajā gadā sāk strādāt ar to cilvēku, kas man vēl joprojām ir, un jā, viņš principā rūpējās par visām tām lietām arī, kad mājas pirkšanai palīdzēja ar visu, tā ka sezonas laikā man pašam par tām lietām nav jādomā, un vienkārši ir, principā, atnāk līgums, pārskat līgumu paraksti, un viņš to viss ir sakārtojis. Un tagad, protams, pēc šī līguma parakstīšanas viņš piesaistīja cilvēku, kam viņš uzticās, tā kā nu, mums tomēr savā starpā uzticība izveidojusies šajos gados diezgan tādā labā līmenī, un viņš piesaistīja cilvēku, kam viņš uzticās, kas ir vairāk virzīts uz tieši ieguldījumiem un tādām lietām, kas vērstais mērķis ir tomēr tā naudas saglabāšana un pat varbūt nopelnīšana vēl papildus vecumdienām. Ja nav noslēpums, kā beidzās attiecības tad ar to iepriekšējo, kāpēc notika tā maiņa? Attiecības beidzās vienkārši tā viegli, jo nu, cilvēks tomēr arī saprata, es aizgāju strādāt ar finansistu, kurš ir strādājis ar ļoti daudziem NBA spēlētājiem ļoti ilgu laiku, pieredze lielākajās finansu firmās ASV, un principā tas bija diezgan vienkāršs lēmums, un es domāju arī tam finansistam saprotams. Mm-hmm. Nu, zinot tavu brāļa, šī gada neveiksmes ar komandu un ar algām neizmaksātām, varbūt tāds jocīgs jautājums, bet kad bija pēdējā reize, kad tu gaidīji algas dienu? Bija tāda reize? Vai tu gaidīji joprojām? Nu, man īsti nav jāgaida, jo šeit ir viss tik sakārtots, ka pieņemsim, šodien ir 1. aprīls un ir alga ienāk uz kontā. Tas pats būs arī 15. aprīlī, ja 15. aprīls iekritīs svētdienā vai pat citreiz pirmdienā, tad jau iepriekšējā piekdienā būs alga ienākusi. Tā kā gluži teikt, ka es gaidu nevaru, bet es vienkārši zinu, ka viņi tur būs. Bet pēdējo reizi, kad es gaidīju, noteikti bija Spānijā spēlējot, kad aizkavējās kāds 2-3 mēnešus, tad protams, ka tu gaidi, ka viņi beidzot būs. Dāvi, ja tev Paulam ir kāds jautājums, droši var uzdot, un Paula, tev tas pats, ja tev Dāvim ir kāds jautājums, noteikti specifisks, tu droši var uzdot, vai šobrīd ir varbūt radies kāds? Ne, nu priekšroku Dāvim, bet
Nu, pagaidām man arī vēl nebūs negaidi, ka man jāintervē kāds. Nē, es domāju, ka viena lieta, kas ir jāsaprot ne tikai sportistiem, bet vispārīgi jebkuram cilvēkam ir tas, kad saliek naudu kopā ar laiku, tie rezultāti var būt ļoti ietekmīgi. Un teiksim tādā, ja tu ietaupīsi 30 miljonus no šo līgumu, uz kur tu tagad strādā, jā, un ja tā nauda aug ar 12%, kas tomēr ir daudz, bet tas nav kaut kas absolūti neiespējams, tad pēc 30 gadiem tu būtu Latvijas pirmais miljardieru sportists. Tā kā tas iespējas ar laiku un ar to disciplīnu ir milzīgs. Un tas neatiecās tikai uz sportistiem, bet arī uz jebkuru cilvēku. Mums, diemžēl, ir pieredze, ka tie procenti strādā pret mums ar, teiksim, ātriem kredītiem kaut kas tāds, bet ka tie procenti strādā tavā labā, tad tie rezultāti var būt ļoti iespaidīgi. Jā, es runāju ar vairākiem bijušajiem sportistiem, arī dažiem esošajiem sportistiem, kas ir aplauzušies savā karjeras laikā. Vienkārši pirmkārt ir, protams, ka tev uzrodās daudz draugi, tev ģimenes locekļiem ir pēkšņi daudz biznesa idejas un tā tālāk. Respektīvi, tās iespējas, kur ieguldīt to naudu, pēkšņi uzrodas, un ļoti daudz sportisti, viņi gan paši publiski par to negrib runāt, kā jau sportisti par zaudējumiem nevarbūt nevienmēr grib runāt, bet telefoniski vienmēr gatavi padalīties, un Mārs Verpakovskis, viņš gan bija viens no tiem, kurš teica, ka es esmu gatavs runāt par to publiski, es vairākas reizes esmu apdedzinājies, ir kaut kādas investīcijas, kas joprojām ir ar pluszīmi, bet viņš saka, ka par šīm lietām ir jārunā, viņš ar nožēlu teica, ka netiks un nevar mums arī pieslēgties attālināt, jo viņš atrodas Tenerifē, bet viņš teica, ka jaunajiem sportistiem īpaši, tiem, kuri nonāks pie kādreiz tādā situācijā, kad būs lielie līgumi, tad būs tie jautājumi, kur ieguldīt, kā ieguldīt un kā vispār rīkoties ar šādu naudu. Kas varbūt ir? Ja reāli lietām tā nav jābūt, jo es skatās, kāds sportists jūs veiksmīgs, labi, tur ir talants, bet tas prasa darbu. Tas prasa darbu ne tikai reizi, bet pāris nedēļām, kaut kas tāds. Tas ir ikdienas darbs. Tagad mēs vairāk arī saprotam, tas ir darbs ar ko tu liec savā ķermenī, ne tikai ko tu dari sporta zālē, vai kā tu ēdi, kā tu guli un tā tālāk. Un būt veiksmīgam sportistam, tas ir skaidrs, tas prasa nenormālu disciplīnu un nenormālu cietīšanu dažos brīdos, lai sasniegtu savus mērķus, kas nenotiksies tūlīt un tagad. Dāvs ir sasniedzis brīnišķīgs rezultāts NBA, bet tas nenotikās tūlīt un tagad. Tas bija pēc divām ceļa operācijām. Tas bija, es nevaru pat iedomāties to vēlmu un to degzmu, lai atgūties no tādām traumām. Tad līdz ar to sportists var pierādīt, ka viņiem ir disciplīnas vairāk nekā, es teiktu, jebkur šķirni cilvēkam, jā? Un ka viņi saprot to, ka viņi strādā pret kaut kādu mērķi. Un tad līdz ar to, kad ja ir kāds, kas viņiem to izskaidrot par finansēm, ir līdzīgi principi, jā? Tad tā ir nežēlīga kombinācija, tas tikai nāk pa labu. Un mēs cenšamies to darīt ar mūsu klientiem, un arī esam atvērti sadarboties ar citiem, kam ir līdzīgs skats uz dzīvi. Es paklausījos arī amerikāņu futbolā, ir daudz cilvēku, kas tieši par šīm tēmām runā, un arī par to, ka tu tiec nodrafcēts, tu jau tur brauc ar limuzīniem, un īstenībā Porziņa gadījums bija tas pats, mēs bijām klātienē, filmējām New Yorkā viesnīcā, un tad vienā tur no augšējiem stāviem bija frizieru pakalpojumi, kur arī Kristaps aizbrauc apgriezt matus, uztaisīt frizūru. Tajā pašā laikā tur blakus bija cilvēki, kas jau centās pārdot kaut kādas ļoti, ļoti dārgas lietas, ko tu šovakar drafta ceremonijā varies uzvilkt un tā tālāk. Respektīvi, tu vēl neesi to lielo līgumu nopelnījis, bet tev jau ir cilvēki, kas ir gatavi pārdot un tā tālāk. Bet tajā pašā laikā tā pati līga, gan ar amerikāņu futbolistiem, gan ar NBA basketbolistiem vai koledžā, kad vēl mācās, tad ir šādas tie kursi, ja? Dāv, varbūt tu pastāsti vairāk par to finanšu pratību, cik daudz tu pats esi uzklausies, cik daudz tu pats esi paņēmis reāli, jo cik es dzirdēju no vairākiem tieši amerikāņu futbolistiem, viņi teica, ka tu tur aizmiedz tajos kursos, jo tev liekas viss tik boring un tā tālāk, bet tajā pašā laikā, kad tu nopelni to lielu līgumu, tu to visu aizmirsti un tev liekas viss jūra līdz ceļiem. Es domāju, ka tur, jā, principā bija tad, kad es biju pirmajā sezonā, rookie sezonā, tad bija jābrauc uz New Jersey, jādzīvot 3 dienas viesnīcā, no kurienes nevarēja iziet ārā, principā. Tagad mēs tos pa burbuļiem saucam, bet tad tas bija vienkārši tāds liels pasākums, kur jā, tur ir sapulcs no 8 rītā līdz 8 vakarā, un par dažādām tēmām ir tur, protams, viena no tām ir finanses, cits ir treniņa attieksums un tā tālāk. Cik liela iespēja, ka tu pēc 2-3 gadiem vairs neatrodies NBA un tās dažādākās tēmas, kas
Nu, es domāju, tiem, kam tas interesē, tie klausījās, lielākā daļa noteikti domāja, nu, es jau tāpatās pelnīšu tik lielu naudu, ka man vienalga. Nu, principā, ja godīgi teikšu, arī tajā sapulcēs ļoti daudz nepievērs uzmanību, tomēr tajā brīdī jau bija, nezinu, 24 gadi un profesionālā basketbolā jau savu 5-6 jau aizvadīti un tā pieredze jau bija nedaudz sakrājusies, bet jā, tās tēmas, ko pa finansēm runāja, bija tiešām tik primitīvas, tev tur nāk prasīt visu kaut ko, tur draugi iedod naudu, nopērts man šito, nopērts man to, bez maz vai veidi, kā viņiem pateikt pieklājīgi nē, un visbiežāk es biju vienkārši, ja tev ir finansis, tad novel uz viņas, es te parunājos, man nav variantu. Pilnīgi pareizi, pilnīgi pareizi. Tas ir palko, to arī iesaka, ja? Absolūti, es esmu, jā, tas niknais baņķieris, kas neļauj tev tikt pie naudas, jo tā nauda ir jāstrādā, un punkts āmen. Ja tā nauda tev nav kontā, tad tu var skatīties draugam, radniekam acīs un teikt, vai kādam potenciālam biznesa partneram un teikt, man šī nauda ir aizņemta, man nav iespējas to dalīt, tā nauda, kas man paliek pār, tas manai ģimenei, tas ir lai maksātu par savu mājokli, tas ir par ikdienas tēriņiem, tā tālāk. Un es mazliet atgriezīšos uz tēmu par amerikāņu futbolistiem. Es esmu par šīm lietām par atlētiem ar nav daudz lasījis un pētījis, un kā mēs varam labāk sniegt savus pakalpojumus, ne tikai Latvijā, bet arī ārpus Latvijas. Un es mazliet pasmējos par tiem amerikāņas futbolistiem. Pirmkārt, viņiem tās karjeras ir ļoti īsas. Vidēji ir kā 2,5 gadi. Nu, tā kā viņiem tiešām nav tās iespējas daudz ko sakrāt, un pat ja viņiem ir disciplīnas, nu, tā kā ir kaut kāda trauma, tu vairs nespēlēsi. Punkts āmen. Bet kas viņiem skauž tiem amerikāņu futbolspēlētājiem, ir, ka viņiem ir ķivers galvā. Un kad cita atlēta ir ļoti atpazīstama. Tu zini, kā izskatās basketbolists. Hokejistam arī nav pavisam nosakt seju. Bet tiem Amerikas futbolistiem ir nosakts sejas, un tad līdz ar to viņi vēl vairāk jūtās, ka viņiem jārādās par to, ka viņi ir veiksmīgi un tā tālāk, un tad tur aiziet tā nauda uz tām ķēdēm, uz to bling saucamo, jā, lai visi kā redz, ka šis ir kā kruts, turīgs cilvēks un tā tālāk, un ar to arī daudz tā nauda var ļoti ātri aiziet. Līdz ar to tā kombinācija, ka tev ir tā īsa karjera, kas var beigties jebkurā mirklī, plus, ka tu esi ieguldījis naudu vai šajos patēriņos, šajā blingā, nav laba kombinācija. Par tiem blingiem, varbūt Dāvi, kas ir bijis tāds trakākais tavs, nu, kur tu tagad atskaties, nu, tāds jocīgākais pirkums, ko tu tagad domājot ar pieaugušu cilvēku acīm, nu, nē, es nekad tā vairāk otrreiz nedarītu, bet ir kaut kas tāds trakas, kā tu iztērēji naudu? Tas ir labs jautājums. Es zinu, ka kaut kas noteikti ir tāds, bet tas nebija tāds kosmiska summa, bet tas bija vienalga tā kā ļoti stulbs pirkums, bet es to nevaru. Man ir uz mēles, bet es nevaru atcerēties, kas tieši varbūt labi, ka es aizmirsu. Jo Dreymond Grīns pateica, viņam arī vienā podcastā uzdeva jautājumu Dreymondam Grīnam, kas ir bijis jocīgākais, ko tu esi nopērcis vai iztērējis naudu. Viņš teica, ka man viens vakars naktsklubā izmaksāja 21 000 dolāru. Šāka stulbākais, ko es esmu izdarījis. Tas pat nav daudz. Tas nav daudz, bet viņš saka, jā, tu zini, kādu vairāk stāsties. Ja man ir bijuši tādi klienti, bet es viņam labi nopelnījumi, viņi vairāk atļauties, bet tas nav kaut kas tāds, ko es ieteiktu ikdienā. Un tie nebija sportisti ar citu. Bet Dāvi, labi, tagad ejam no otras puses, es tev zvanu un saku, klausies, ir baigi labais projektiņš, es te izdomāju, baigi labā biznesa ideja. Satiekamies, ko tu man teiksi? Nu, uzklausīt jau pa sliktu nekad nenāk. Domāju, ka, zini, es domāju, ka tu esi pietiekami gudrs cilvēks, ja tev tiešām ir laba biznesa ideja, kāpēc neuzklausīt, man nav problēma pateikt nē, man nav problēma pateikt jā, ja ir laba ideja, un es domāju, ka tieši tas būtu, es uzklausītu. Ja man tiešām liekas interesanti, es visticamāk salīt kontaktus kopā ar savu finansistu, tad vēl no viņa puses viņš varētu uzklausīt, vai tiešām tas ir labs ieguldījums, un tad to varētu tā kā kopā loģiski apspriest un saprast, vai tas ir tā vērts vai nē. Bet sevišķi, nu, cilvēki, ja ir cilvēks, kam es uzticos un kas man nāk kaut ko tādu pateikt, es noteikti es uzklausītu un apdomātu. Un, nu, sliktākais, ko es varētu izdarīt tādā situācijā, ir, nu, pateikt jā vai nē, vispār pat nezinot, kas tas ir. Nu, es zinu, ka dažiem ļoti veiksmīgi strādā kaut kādus draugu šie biznesa ieteiktie, kur ir palīdzēts kādam no draugiem kaut kādu biznesu uztaisīt. Ir arī tas pats Mārs Verpakovskis. Viņš teica, ka viņam vairākas reizes ir bijušas šādas te nepārāk labas veiksmīgas pieredzes. Tev vispār ir daudz šādu variantu bijuši, ka tev gan lūdz, gan piedāvā iesaistīties un paralēli, ka tu savai basketbola karjerai arī sako līdz, varbūt kā veids atsevišķos biznesos.
Nu, tieši godīgi man tādi piedāvājumi praktiski arī nav bijuši. Ja tomēr visi cilvēki, kas man ir tādā tuvākajā draugu lokā vai ģimenes lokā, viņi nu, ir bijuši tik ilgi man draugi, tad viņi ļoti labi saprot visu to situāciju. Un tiešām, nu, varbūt, ka vienkārši nevienam nav bijusi tāda super ideja, ar ko varētu lielo naudu pelnīt. Un mēģināt atrast investīcijas no kāda cilvēka, bet šobrīd līdz šim nav bijis nekas tāds. Bet tu esi arī prātojies, ko tu gribētu, nu, kaut kādu, es nezinu, skatoties kaut vai, nu, labi, protams, tur ir daudz lielākas naudas tādam Tomam Brēdijam vai Lebronam Džeimsam vai Maiklam Džordanam, kuri principā to lielāko naudu varbūt nopelna jau biznesos un investīcijās. Vai tu esi skatījies tajā virzienā, ka jāsāk domāt varbūt arī par tādām lietām? Nu, tajā virzienā es neesmu skatījies, ņemot vērā, ka tomēr tas līgums teorētiski pats par sevi ir pietiekami liels, lai es arī nekur to naudu neieguldītu un visu atlikušo dzīvi varētu diezgan skaisti dzīvot bez uztraukumiem. Bet tajā pašā laikā šis tomēr tā summa ir tik liela, ka viņai ir jābūt nevis tikai manam dzīves posmam, bet vēl nākamajām 20, 30 paaudzēm. Un tādā ziņā labākais variants ir tieši, es domāju, šīs lēnās investīcijas, akciju tirgus, kur tā summa palēnām aug gadu gaitā. Un varbūt pēc 100, 200 gadiem man atvases un atvešu atvases būs miljardieri tikai tās naudas dēļ, ka viņi ir turpinājuši augt. Varbūt tagad ar Pālu pamodelējumu situāciju, jā, vai nu tev atnāk klients, sportists, piemēram, kurš noslēdz līgumu par 50 miljoniem, vai viņš noslēdz līgumu par 1 miljonu, kāda būtu tā atšķirība vispār, kā rīkoties? Tur baigi kardināli krasi atšķirtos tas investīciju plāns. Es teiktu, ka nē. Es varbūt mazliet pateikšu par Tomu Brēdiju un par LeBron James. Kā viņi ir bijuši veiksmīgi biznesā, nav dēļ tam, ka viņi ir ieguldījuši savu naudu, bet viņi ir kļuvuši akcionāri tajās kompānijās, dēļ tam, ka viņi pievērš uzmanību tām kompānijām. Līdz ar to, kad LeBron Jamesam bija tās daļas Beats tajās austiņās, jā, bija dēļ tam, lai viņš lieto tās austiņas, lai cilvēki redz, ka viņš lieto tās austiņas. Un tad līdz ar to viņš kļuva populārs. Viņam pašam nebija jāiegulda savs kapitāls, lai dabūtu kapitāļu daļas no tām kompānijām. Un tad līdz ar to, jo vairāk tev ir dalība, ka tev ir kapitāls šajās kompānijās, kas nav tavs tiešais kapitāls, jo veiksmīgāk ir tā formula. Jo viss, ko tu dari, vienkārši tu vilkā to preci, jā, un tu kļūsti par īpašnieku no tās firmas vai no tā produkta, īpašnieku un tā tālāk. Bet, kad ieguldi pašu savu naudu, nu, Dāvis pilnīgi pareizi atbildēja, kad investīcijas akciju tirgos ilgtermiņā ir ļoti atmaksājušās. Un tas prasa pacietību, un tas prasa disciplīnu, un pareizēm tas var braukt uz nerviem. Bet, kad tu ieguldi publiskos tirgos, tur ir noteikumi, tur ir jābūt atskaits ik pa ceturksni, tur ir jābūt firmas, kas revidē šos rezultātus tālāk, tur ir ļoti liels prasības, un tās ļoti atšķirās no viena privāta biznesa. Dāvam bija komandas biedrs, NBA leģendas, Tim Duncans, jā, un tur bija ziņās tieslietu par to, kad viņa finanšu konsultants kaut kādī viņu apkrāp un tā tālāk, ieguldot vienā privātā biznesā. Un privātos biznesos visādīgi var gadīties, un daudzreiz tur ir ļoti izteikts tāds personīgais aspekts. Bet, kad tu ieguldi akciju tirgos, tu skaties uz Apple akcijām, nu, tas nav tā, ka čoms tev tā kā pabaks pa sāniem, ne, nu, klausies, man baigi labā ideja. Nu, tam jābūt pamatotam uz kaut kādiem cipariem, uz kaut kādu izaugsmas potenciālu. Un tu redzi skaidri un gaiši katru dienu, kā tā nauda kustās, nevis, ka viņi kaut kur pazūd, un jā, un nē, nākamā nedēļa es tev pateikšu, kā mums iet, un tā tālāk, un tā kā, nu, dividends sāksies pēc kādiem 6 mēnešiem, ne, nu, pēc 9 mēnešiem. Nu tā, kad visa tā informācija ir publiska, tas ir pavisam citā līmenī. Un tad līdz ar to, ko Dāvis teica, es pilnīgi piekrītu, un mēs darām tieši to pašu saviem klientiem. Labi noraksturo, varbūt tad ņemam tādu, kurš miljonu līgumu nopelna, piemēram, nu nevis nopelna, bet parakst līgumu ar miljonu, kāda būtu Paula rīcība, piemēram, kad atnāk pie tevis šis sportists. So, teiksim tā, ja tu parakst, nu, tipiski tas līgums nav tā, ka viņi maksā visu tur uz vietas, jā, tu saņem to naudu, tev ir alga.
Bet, teiksim tā, ir sportists, kas spēlē, nu, teiksim, Eiropas basketbola līgā. Un viņš pelna 200,000 eiro gadā, nu, par sezonu, jā. Ja viņš ietaupa 100,000... 1200? Kā lūdzu? 1200, domāju, vai 1200? Nē, ja viņš nopelna 200,000 gadā, jā, un viņš ietaupa 100,000 katru gadu, un tā nauda aug 8%, tad pēc 10 gadiem viņam kopā būs summa 1,5 miljonus. Un pelnot 5% uz 1,5 miljoniem, tu var pēc tam saglabāt savu kapitālu un dzīvot no 75,000 gadā. Un ja ir scenārija, ka tas līgums ir uz 10 miljoniem, pieliec nuli. Nu, tie cipari nemainās. Tā kā nauda aug, nemainās. Un ja tie cipari ir citādāk, nu, tad tu mazliet pārtais savu Excel to tabulu un var diezgan skaidri parādīt, ko tā nauda var darīt ar laiku. Un tur vienmēr varbūtības faktors, nevienmēr viss sanāk tā, kā ir plānots. Akcijām vidēji ienesīgums gadā ir kā 9%, bet ir retais gads, kad ir tieši 9%. Jā, tur ir tendence uz to, kad ir vairāk, mazāk un tā tālāk. Bet viennozīmīgi tā strīpa iet no apakšējā zemā punkta uz augšējā labo punktu. Jo tas seko līdz pasaules izaugsmēji, ekonomiskai izaugsmēji, izdomāja tehnoloģijai tā tālāk. Un es neredzu tādu variantu, ka tā formula kaut kad drīzumā beigsies. Bet tas prasa pacietību, disciplīnu un laiku. Dāvi, varbūt salīdzini, varbūt Spānijā spēlējot, varbūt Serbijā, sadalīsim tā, Eiropa un Amerika. Varbūt pamēģina atcerēties, cik daudz ģērtuvē vai spēlētāju vidū kāds runāja par investīcijām Eiropā, Amerikā, tur atšķirās tas, vai tas viss, kas ir ģērtuvē vai vakariņās komandas, tur neviens par tādām lietām beig nerunā. Nu, ir tāda lieta, ka arī šobrīd neviens par tādām lietām nerunā. Es domāju, katram ir savas finanses, savu naudu, un tieši tas princips, ka citam cilvēkam makā neskatās, un nu, varbūt ir bijuši, varbūt ir būt tāda situācija, ka tiešām, nu, es sāku tur ar kādu finansistu, kuram klients ir kāds cits spēlētājs, tad es noteikti aprunātos to spēlētāju, nu, ja viņš man vēl komandas biedrs būtu tajā brīdī, tā kā, nu, noskaidrot, kāds viņš ir kā cilvēks un kā viņš darbojās, kā viņš strādā, bet tad tas arī būtu viss, un Eiropā es pat nezinu, cik daudz cilvēku tās naudas kaut kur ieguldīja, es zinu to, ka kamēr es biju Spānijā, sākām nedaudz, tā kā līgums ir pietiekam liels Eiropas standartiem, un sākām nedaudz, bet tajā brīdī, kad es aizgāju uz NBA, tad man tā nauda palika Eiropā, viņa vēl kaut kādu laiku strādāja, un tad principā es visu pēc kādu laiku, jo vieglāk ar tām nodokļu lietām ir, ja viss ir Amerikas pusē šobrīd, un tad sanāca viss tur taisīt ciet. Jā. Par kļūdām, ko varbūt spēlētāji, ja mēs uz sportistiem un spēlētājiem skatāmies Latvijā, kas ir tās biežāk vai populārāk pieļautās kļūdas tieši darbībās ar naudu, vai kā tu apējies, vai kur tu nepareizi apējies? Nu, primārais ir, ja tu tērē vairāk nekā tu saņem, tad tā ir kļūda. Un trakākais ir tas, ka tev ir tie saucamie tie liabilities, nu, ka tie parādi, kas turpināsies, vai tās izmaksas, kas turpināsies pēc tam, kad tev beidzās tā naudas plūsuma. Līdz ar to, ja tu esi kaut ko iegādājies, kas tev prasīs mēnešu maksājumu, katru mēnesi, un tev beigsies alga, nu, kur tu dabūsi to naudu? Tu būs spies likvidēt, vai būs vēl trakāk variants. Es teikšu tā godīgi, Amerikā ir tā, ka ir liela problēma ar to, ka daudziem sportistiem ir bērni ar vairākām sievietēm, un viņam jāmaksā katru mēnesi šos elements, un tad, kad beidzās karjera, nenozīmē, ka tie maksājumi kļūst mazāk. Ja, un tas tā ir liela lieta, par ko daudz nerunā, bet tā ir būtiska lieta. Šķiršanās arī maksā ļoti dārgi. Tur ir visāds tāds lietas, kas ne tikai griež finansiālā līmenī, bet arī personīgā līmenī. Un tas pateic to vēl trakāk. Un tad tur nav tā, ka vienkārši tev trūks naudu vai tu spies kaut ko pārdot, bet kad tu esi parādos un tev arī ir beigušās attiecības un tā situācija ir ļoti sarežģīta, un es domāju, ka daudz cilvēku to nesaprot, ka tas nasis ir milzīgs potenciāli, un ka tā arēna, kur viss tev slavē un cildina un dod aplaus uz to, ka tu esi viendojis un parādā naudu, tas var būt ļoti traks psiholoģiski, un es to nevienam nenovēlu. Bet kāpēc tā ir, ka gan Amerikā tiek runāts gan par bankrotiem un tādām lietām, gan arī Latvijā, cik es parunāju ar tiem bijušajiem sportistiem, jā, tur dzīvokļi Rumānijās, Bulgārijās tika pirkti, tepat Latvijā nekustamie īpašumi, tur kaut kādi
finanšu investīcijas, kas nav, no finanšu investīcijas neviens beig nenosauc. Tur vairāk minēja, ka problēma bija krīze, protams, 8. Gada, un kaut kādu varbūt neizdošies draugu vai paziņu šie biznesi. Šī ir labākā reklama to, ko, tam, ko es daru, ir tas, kad ļoti redz dzird šos bēdīgos stāsts par cilvēkiem, kas ir prātīgi ieguldījuši finanšu tirgos. Kad iet problēmas ar tiem dzīvokļiem, jo tas tirgs arī nav pavisam caurspīdīgs potenciāli ar privātiem biznesiem, protams, nav caurspīdīgs. Tātad līdz ar to, tagad, tur ir ļoti daudz veiksmes stāsts, tur ir daudz tā, kas rīkojās, nu, izklausās, ka Dāvis rīkojās ļoti prātīgi, un ir daudz, kas tā arī rīkojās, bet mums patīk to tas, nu, runāt par tiem gadījumiem, kad kaut kas nesanāk, vai ne, kad šeit ir bijis viens zvaigzne, kas ir kritus, jā, un, diemžēl, mums cilvēki ar tā tendence kāds spērt, kad viņš jau atrodas uz zemes, un jo tālāk viņš ir krits, jo labāk, un tas ir kaut kas ir, nu, bēdīgs mūsu raksturā kā cilvēki, bet no kuriem mums viennozīmīgi jāturās, vispirms skaties uz sevi un saviem lēmumiem, pirms tu mēģini kādu citu aprunāt, un sportistiem ir tās iespējas, ir žēl, ja viņi kaut ko neizdara, lai maksimizētu tās iespējas pēc tam, bet tā ir dzīve, var visādīgi gadīties. Bet es nevienam nenovēlu kristu šādā ziņā, es vienkārši vairāk domāju tādā, nu, lai kāds, kas vēl gaida savu lielo līgumu, nu, tieši nepieļaut tās kļūdas, ko ir pieļāvuši daudzi. Jā, es teiktu tā, kad ja tev ir, ja tev ir labs paražas, ja tu esi cilvēks, kas saprot, ka disciplīna ir svarīga tavā karjerā un savā, nu, sportiskā attīstībā, tad tu vari jau sākt, nu, kā Dāvs arī minēja, viņš jau sāk kaut ko taupīt ar tiem līgumiem, kas bija Spānijā. Tas ir pilnīgi pareizs. Un kāpēc sportistiem šī runa par naudas lietām ir traka, jo normālam cilvēkam, kas ir strādājis visu savu karjeru, kas ir sapratis, tā kā, kas ir nauda viņa dzīvē, kādu lomu tā spēlēt, cik viņš ir strādājis, lai to nopelnītu un tā tālāk, cik tā nauda var ātri aiziet, viņš ir būvējis pamazam pieredzi uz tiem 30-40 gadiem, un ar to ir mācījies, kļūdījies no tālāk, pat tās summas ir bijis mazākas, un viņš vienmēr zināja, ka, tā kā, nu, ja viņš turpinās attīstīt savu karjeru, būs lielāks algas un tā tālāk. Ar sportistiem, tā kā, you got one shot, tev ir viena iespēja. Tajā posmā dažiem ilgāk, dažiem mazāk, un ja tu nerīkojies prātīgi, tad tu var palaist garam iespējas un arī iet bedrē. Ir kaut kādi stāsti, kur kāds tev zināms varbūt sportists, kurš varbūt ne ar ļoti lielu līgumu, bet ir ļoti veiksmīgi tieši ieguldot finansiāli, ieguvis arī pēc karjeras un dzīvo ļoti veiksmīgi. No latviešu sportistiem vai vispārīgi? Vispār. Ne, ir latviešu, tur, protams, tu uzvārdu neminot, bet ir tāda, tev zinām. Jā, tur ir vairāk tāda, kas varbūt nospēlēja kādas 4-5 gadus karjeru. Viņi atvēra kaut kādu McDonald's franšīzes, tad atvēra otro, trešo, un tas ir koncept. Tie koncepti ir līdzīgi, tas, ja tev ir franšīze vai tu ieguldi naudu kapitāla tirgos, tas, ka tavs kapitāls strādā priekš tevis, un ar laiku tā nauda aug. Un tad viņi aug uz to vēl lielāko summu. Un tur ir daudz atlētu, kas ir ļoti prātīgi rīkojušies, bet tā kā, nu, neviens negrib kādam atlētam vienkārši teikt, nu, labais čalīt, tā kā tu prātīgi rīkojies, un tu tagad mierīgi dzīvo, un tev viss ir kārtībā, jā, tas tā kā cilvēki neraksta baigi daudz raksts par to ziņās, bet ir tāda, ir daudz tāda, un es ceru, kad vairāk un vairāk stāsīs par tādiem cilvēkiem, kas reāli prātīgi rīkojās, nu, varbūt bija kļūs, varbūt nē, varēja, protams, kaut ko labāk darīt, tā ir viena lieta ar maniem klientiem, viņi visi saka, tā kā, nu, Paul, tā kā, būtu vajadzējis sākt krietni agrāk. Un es saku, nu jā, bet tas, ka tu kaut ko dari lietas labā, ir vairāk nekā, teiksim, 80%, 90% no taviem spēļbiedriem, un tu vismaz kaut ko tagad dari. Tā kā, nu, katra diena ir jauna iespēja kaut ko sākt un rīkoties prātīgāk, ne tikai ar naudu, bet vispār arī dzīvē. Dāvi, tev jautājums var, nu, tu teici, ka tika pie savu finansistu vai cilvēku, kurš tev palīdz finansējumu, tāpēc, ka jau strādā ar citiem NBA spēlētājiem un ir strādājis veiksmīgi. Tādu ir vispār daudz, un kā noteikti tā to aģentu vai finansistu izvēlēšanās. Tur ir caur savu aģentu, tu to parasti meklē, ko tur spēlētāji savā starpā sazvanās. Jā, bieks normāls, jo cik es Latvijā parunājos ar daudzi, saku, jā, tu jau nevari atrast tādu, kuram tu var uzticēties kā tādam brālim, jo visiem jau vienmēr liekas, ka tie finansisti jau arī tāpat to nedarzi. Te principā ir tā, ka man liekas tieši ar visiem tiem pagātnes stāstiem, kā bija Pauso teica par Duncan, un noteikti ir bijuši vēl daudz dažādi
Nu, spēlētāja asociācija tomēr arī ar laiku aug, paliek spēcīgāk, un tagad tomēr ir visiem finansistiem, kas strādā ar spēlētājiem, ir jābūt attiecīgām licencēm, viņiem ir jābūt, nu, viņus, principā viņus izmeklē no A līdz Z, un ja viņiem ir bijušas kaut kādas problēmas pagātnē, kur viņi ir kaut kādas netik labas lietas sastrādājuši, tad tas visiem spēlētājiem ir kā principā publiska informācija pieejama, var spēlētāju asociācijai uzprasīt, vai jūs varat tā kā pārbaudīt šito vai šito finansistu, vai viss ir kārtībā, un viņi to ir izdarījis, un tad principā ir ļoti grūti nošaut greizi tādā situācijā cevišķi, ja kādam finansistam jau ir tur 10, 15 vai 20 spēlētāji, un viņš neriskēs ar vienu mani kaut ko izpildīt tādu, ka bez maz vai apzegs mani, un tādā veidā viņš visticamāk pazaudēs arī kāds 20 cits klients un savu ienākumu avotu. Nu, Latvijā to spēlētāju salīdzinoši uz Latvijas valsts, vispār šeit Latvijā cilvēki mazāk, un noteikti finansisti ir mazāk uz šādiem spēlētājiem, bet tā bija viena lieta, kas ko vairāk teica, jā, ka nu, grūti jau atrast to cilvēku, kuram tu uzticējis tagad pilnībā savus līdzekļus, nu jā, ja viņš nāktu apmēram un atbildētu kopā ar mani par to, kur ieguldīt, un ja būs zaudējumi, tad bez mani, ok, sastrādāsimies. Varbūt noraksturo no savas puses to situāciju, kāda ir spēlētāji, vai viņi uzreiz uzticās, vai tomēr ir tādi nu, atturīgi. Man ir prieks iepazīties. Nākat pretī, prasat jautājums. Jā, protams, tu uztic savu ģimenes nākotni vienam cilvēkam, un tu gribi, lai tas cilvēks ir kompetents, tu gribi, lai tas cilvēks kaut ko saprot par tavu dzīvi, viņš kaut ko saprot par tavu pieredzi, par taviem sapņiem, par tavām ambicijām, un tu gribi, bet galvenais ir, lai tas cilvēks ir kompetents un ir kaut kāda pieredze un var pierādīt, ko viņš ir darījis vai viņa ir darījusi, kāda ir saprašana par tirgiem, kāds ir skats uz nākotni. Tur ir daudz finanšu pārvaldītāji, kas cīnās ar vakardienas, ar pēdējo karu. Viņi neskatās uz nākotni, bet viņi to dardē tam, ka tā kā, nu, ja vai parādīt, kā bija pagātnē, vismaz ir kaut kāda drošības sajūta, vai tas ir adekvāti uz nākotnes, nu, diez vai, bet tas nav svarīgi. Galvenais ir dabūt to klientu, nomierināt, ka viss ir kārtībā. Un aiziet. Mēs aktīvi strādājam, mēs izpētam, mums ir burvīga komanda, mēs izpētam nākotnes iespējas. Vēl viens piemērs par Dāvidu. Jā, tā kā tās lietas, kas notiekās pašlaik medicīnas tehnoloģijā, biotehnoloģijā, nu, kas palīdzēja izārstēt ceļus, kas tagad atliek tagad atkūstās no tādām traumām, kas bija vienkārši čau iepriekš. Nu, tā kā tev tas ir lausts, sorry, nu, karjera beigusies. Un tas, kas notiekās tajā nozarē, es domāju, sportists paši saprot, ka tās lietas ir ģeniāls. Un kas patais man darbi interesanti, ir izpētīt šīs tehnoloģijas un kā viņās investēt akcijas tirgos. Un ne tikai priekš atlētiem, bet priekš visiem saviem klientiem. Tās nākotnes iespējas ir milzīgas. Un tas nav tikai kaut kas ir veltīts sportistiem, bet jebkuram cilvēkam, kad ja tu ieguldi, ja tev ir labs konsultants, ja tev ir kāds, kam ir līdzīgs skatu uz dzīvi un var pastāstīt par tām iespējām, tad tu būs kaut ko ieguvis, un tad tas prasa vienkārši laiku. Ok, tagad ejam apakaļ pie tā scenārija, ka es esmu, piemēram, sportists, kurš nāk pie tevi sadarboties, kādus variantus tu man piedāvāsi, kur tos finanšu līdzekļus ieguldīt, kādi ir tie varianti? Jā, so mēs, mūsu ieguldījumi ir balstīti uz finanšu instrumentiem, uz vērtspapīriem, akcijas fondi, obligāciju fondi. Mēs izvērtējam tavu pieredzi vispārīgi ar vērtspapīriem. Ja nav pieredzes, tad mēs sākam lēnāk, vairāk konservatīvi, un kad tā pieredze aug ar laiku, tad mēs varam būt nedaudz agresīvāk tajā lietā. Kamēr tu pelni līgums, teiksim, tādā Dāvu gadījumā viņam ir līgums tagad uz 4-5 gadiem, jā, būs līgums pēc tam. Tev nav jābūt maksimāli piesardzīgam ar to naudu. Tā nauda var augt, viņi var tur stiepties, rīkoties tā tālāk un spēlēt uz kaut ko, kas ir vairāk balstīts uz izaugsmu. Bet ir skaidrs, ka karjera iet uz beigām un kad drīz nebūs tie lielie līgumi, kad ir noder būt vairāk konstruktīvam, lai tad varētu sākt vienkārši skatīties uz to scenāriju, kad tu dzīvo no savu kapitālu. So, ja kāds man saka, tā kā Paulis parakstīja līgumu, šeit 5 miljonus vietas, ko mēs daram, ja tas līgums ir uz 6 gadiem, es saku, mēs ieguldam akcijās, mēs ieguldam tajās kompānijās ar lielu izredzi uz nākotni, un mēs esam atļauties būt
pacietīgi un skatāmies uz iespējām, jo 5 gadi tas ir ilgs laiks, un mēs jau saprotam, šis pēdējais gads ir bijis diezgan ilgs, bet šajā pēdējā gadā, kas notikās martā, bija smagi, un maniem klientiem arī tas bija smagi, jo viņi nezināja, vai vispār nākamgad būs sezona. Viņi skatās uz savu kontu, tur ir zaudējumi marta mēnesī, dēļ tam, kas notikās Covid, jo tirgi krit 30%. Un kas beigās sanāca, ir, ka mēs ļoti labi nopelnījām pagājušajā gadā. Un tas bija dēļ tam, ka mēs nezaudējām savu nervu, mēs sapratām, ka situācija nav viegla, bet ka pasaule nebeigsies. Un tā ir scenārija, kas vispārīgi notiekās bieži finanšu tirgos, ir, kad kaut kādas grūtības vai ir redz, ka ir kaut kāds mīnus, tad cilvēki vienkārši saka, nē, nu, ka man pietiek. Un tā ir tieši ir tāds scenārijs, ka tieši palīdz tāds cilvēks kā es, kam ir pieredze šajā lietā, zina, ka pasaule nebeigsies, kad faktiski parādījušās vēl interesantākas iespējas, un var savaldīties un teikt, ka nē, mēs turpinam un būs labi. Un tā arī sanāca, bet tas nav nevienmēr viegli, bet dzīve nav viegli. Un mēs ļoti labi nopelnījām dēļ tam, ka mēs turējāmies pie plāna. Kaut es negribētu, lai pagājušais kāds atkārtoties, dēļ tam viss tās trauksmes, bet mēs turējāmies pie plāna un mums ļoti labi sanāca. Un, manuprāt, tas bija lielākais liecinājums uz to, ko mēs darām un kāpēc mēs to darām. Ok, tad, piemēram, ko nozīmē tas ļoti labi nopelnījām? Tas ir vienkārši līknēji skatoties, ka mēs esam nopelnījuši tādā ziņā, vai tur reāli jau fiziski cilvēki naudu izņem ārā? Nē, mēs, nu, tur nav tā nauda, kas ir ieguldīta uz ilgtermiņu, nav tāda nauda, kas staigā iekšā un ārā no kontiem. Okay, mēs, tā ir vienkārši līknēji. Mēs ieguldam vēstpapīros un tā nauda aug uz sevis. Un tas, kad mēs pagājušajā gadā, nu, tā kā priekš mūsu klientiem manā bankā mēs vidēji nopelnījām pēc izmaksām 18% pagājušajā gadā, kas skaitās labi. Nav tā, ka katru gadu ir tie 18%, bet mēs bijām priecīgi ar rezultātiem. Dažiem bija vairāk, protams, dažiem mazāk, bet tas bija dēļ tam, kad mēs izmantojam tās iespējas, kas nāca ar to lielo kritienu. Bet katram klientam ir citāda situācija. Katram, varbūt vienam klientam vajadzēs nākamgad pirkt māju, un tad līdz ar to mēs jau laicīgi sākam pārdot tos aktīvus, lai nebūtu kaut kāds stress, kad varbūt ir kaut kāds nelabvēlīgs posms tirgos, un mēs esam spiest kaut ko pārdot. Tad līdz ar to, ka katram klientam mēs saprotam to dzīves, cenšamies saprast to dzīves situāciju, kāds ir topošās izmaksas, kāds ir iespējas, varbūt tiešām viņš vēlās ieguldīt kādā citā biznesā. Tad mēs gatavojamies jau laicīgi priekš tādām lietām. Komunikācija ar to pašu sportistu noteikti tā, ka reizi mēnesī, divreiz mēnešos, vai mēs katru dienu varbūt, ja iet līknes uz augšu sūti un... Zini, kas ir tas, ka tu sportists, tev ir, viss tavs laiks ir aizņemts ar to, ka tu spēlē un tu ceļo un tā tālāk, bet tev ir tāds brīži, kad tu viens pats hoteļu numurā tā tālāk, un tu skaties varbūt savu atskaitu, un tev ir kādi jautājumi, vai tu kaut ko izlasi, kas ir interesants avīzē, un man uzraks, el, Paul, ko tu domā par šādu kompāniju, vai šādu nozaru. Un man patīk tās komunikācijas, ir interesants, jo man klienti, manuprāt, ir ļoti gudri cilvēki. Un es zinu, ka, ja viņi varētu 100% veltīt savu laiku uz akciju tirgu izpēt vai finanšu tirgu izpēt, man nav mazākās šaubas, kad viņiem ir laiks ļoti labi iet. Bet pašlaik viņiem ir cits prioritātes, viņiem ir sports, un pirmā prioritāte vienmēr maniem klientiem vismaz ir ģimene. Un tad līdz ar to viņi saprot, kad viņiem ir cilvēks, kam viņi uzticās, kam ir pieredze šajā lietā, no kuri viņi arī var mācīties, ja viņi ir tā vēlme. Bet citu laiku viņi vienkārši ir apmierināti ar to, kad reiz mēnesī sūtam atskaiti, redzam, kā iet. Iet labi, tad viņi priecājās. Sportistiem arī patīk labi rezultāti. Jā. Tā kā viss skatās uz savu statistiku. Tā kā es kā aktīvi pārvaldnieks, viņi arī skatās uz manu statistiku. Un tad līdz ar to ir kādi jautājumi, mēs to atbildam. Un mums nav ko slēpt. Mēs gribam, lai ir saprašana, kad var prasīt jautājumus, ka tie ir svarīgi. Bet kad citu laiku var atpūsties un uzticēties. Un tas ir, to vajag nopelnīt. Tas nenāk tulīt un tagad. Dāvi, tev jautājums. Bieži viens sportists savā starpā sacenšās. Nezinu, basketbolā konkrēti ir metieni no centra un bieži vien uz naudu savā starpā komandas biedri uzspēlē. Tu bieži spēlē šādas te money things? Sen mums no tāds bieži pēdējo reizi, man jāsaka, tā, ka kopš es NBA es īsti ne. Es domāju, ka te arī, ja sāk spēlēt tā summas, es ir tik kosmisks, ka ne īsti tur rūkī negribētu iesaistīties vai... un es arī noteikti, ka ne uz tos tik komfortabli, bet kamēr mēs bijām Spānijā, mums bija principā kā... pirms spēles rituāls no rīta pēc metiena treniņa katrs ieliek 50 eiro un uzvarētājs paņem visu.
Cik ir bijusi lielākā summa, ko tu minēji? Nu, tad jārēķina, cik spēlētāji komandā, ja? Vai tomēr tās summas ir bijušas lielākas? Jā, bet viss neiesaistās vienmēr. Es domāju, ka, man liekas, ka lielākais, ko es vinēju, bija kaut 350 eiro. Un, nu, kā tu vienreiz vinēji 350 eiro, tad tu arī sanāk, ja septiņi spēlētāji ir iekšā, tad tu 5 reizes var zaudēt, un tu esi plusos. Par to... Tā kā risks mazs beigās. Runa par to, ka jā... It's sevišķi tev. Sportistiem patīk riskēt un piedalīties sacensībās. Es zinu, ka ir atsevišķi sportistu kompānijas, kas iet vakariņās pēd, un rēķins ir gana liels, bet pēc tam kredītkartes tiek iemestas vienā sapurītē, un vainīgais ir oficiants, kuram ir jāizvelk viena, un tad laimīgais maksā, ja esmu visā vakariņā. Tas tā ir, un tas nav tikai sportistiem. Vislabākais ir tas, ka nevis viņš izvalk vienu, bet viņš izvalk visus un pēdējais paliek maksātājs. Jā. Lai ir vēl tāda killer instinkts, jā? Jā. Man bija tāda trauksme, tāda nervgāja bojā, kad mēs spēlējām tieši tādu pašu spēli, kad es strādāju kā viens vasaras students vienā investīciju bankā Kanādā. Un kad visi bija pie bāra, un tas rēķins bija iespaidīgs, un plus mums tajā birojā augšajā stāvā, kur mēs visu gājām pēc darba, un tajā vakarā bija liels tusiņš, bija viens no dārgākajiem restorāniem vispārīgi Toronto, Kanādā. Un tas, ka tu esi ielicis savu kartu kā vasaras students, tu saproti, ka cerams, ka nebūs tas variants, kur tev jāmaksā, un tad arī ceri, ka lūdzu kāds apšēlosies par mani, ja tā arī sanāk, bet beigās nebija un viss kārtībā. Bet jā, tā nav patīkams spēle. Tev ir vēl varbūt kāds interesants šādu tipu spēlītes, kurās zaudētājs maksā un gada daudz maksā? Tāds, tas laikam principā vakariņas arī bijuši vienīgais. Nu, to arī sanāca, ja San Antonio spēlēja. Nu, pēc Covid laikiem mums vairs nav tādas iespējas aiziet vakariņās, bet tajā laikā, kad vēl bija diezgan regulāri, to darījām, bet nu, vienmēr parūpējāmies par to, ka nu, arī ja nonāca tam, ka rūkijas bija pēdējais, kuram izvilk, nu, tur reitiņas bija tāds sakrājies, tur jau bija reizes, ka bija vakariņās arī 12 spēlētājs, tur iedomāties, kā tādā labā steakhouse'ā tur sakrājās reitiņas. Un nu, vienmēr, protams, ka tika līdz pēdējiem novilgts, ka tam jaunajam tā kā jāmaksā, un tad tajā pēdējā brīdī kāds no komandas veterāniem ar lieliem līgiem pasina, neuztraucies nebūs. Runa tieši par to sportisko azartu un investīcijām, vai tu jūti, ka sportisti salīdzinām ar citiem klientiem ir tādi, ka hei, liešam ātrāk, tu daram tagad, riskējam, ka viņi ir vairāk tādi tendēti uz rezultātu ātrāk varbūt noriskēt un... Jā, bet mēs visi tādi esam. Tas nav tikai sportists. Atcerīši nevar modelīt. Nu, labi, tev patīk statistika, tev patīk vinnēt. Nu, apsveic, visiem patīk vinnēt. Jā. Sportistiem vairāk varbūt ir tā, tieši tā pieredze ar to uzvaru un tā tālāk. Bet mans viedoklis ir sekojošs. Ja tu gribi azart, tad paņem nu, tā kā 5 štuks un aizies kasīno un paspēlējies, un lai tev ir jautri un iezver kokteļus. Un saproti, ka tā kā tas izgais no sistēmas, un tagad tā kā pievēršam uzmanību uz īsto darbu. Un jā, tur ir gadījumi, kad mums ir ļoti labi rezultāti vienā mēnesī un tiešām iespaidīgi, un kad tā nauda arī, kas atkal, ka tā nauda krājas ar laiku, ka tev ir labs mēnesis, tā kā tu skaties uz to un tas mēnesis ir vienkārši saprot, ka kā es varētu nopirkt tā super labu mašīnu ar šo mēnešu rezultātu, bet tas nav tas plāns. Tas plāns ir, lai tā nauda turpina augt. Un jā, tā kā maniem klientiem, viņiem patīk tie rezultāti, viņiem patīk vinnēt, viņiem ir arī ieteikumi. Reizēm tie ir labi ieteikumi, un esam klausījis, izpētījis, un esam vienojušies pirkt. Citu reizi es vienkārši saku, ka es pietiekam daudz par šo nezinu, un tad līdz ar to es to uzskatu kā azart. Un manuprāt, ja tu gribi to darīt, tad varbūt nu, tad mēs varam to iegādāties, bet tas nav mans ieteikums. Un pārsvarā mums, laikam nekad nav bijis tāds gadījums, ka kāds teica, nē, es tomēr gribu pirkt un viss. Bet tas, ka mēs varam izrunāt, kāpēc šī ir laba ideja, kāpēc varbūt šī nav laba ideja, varbūt kāpēc šis nav tas īstais laiks, tas ir svarīgi un tas arī būvē tās attiecības. Un tas rāda arī, kad man klienti pievērš uzmanību šīm lietām un spēj arī novērtēt mūsu rezultātus ne tikai par tiem cipariem, bet no kuriem tie cipari rodās. No kas ir tās idejas, kas ir tās domas, kas ir veidojis šos cipars beigās. Dāvi, nomodelē situāciju, varbūt šobrīd kāda ir Amerikā, ko tu redzi apkārt. Es zinu, ka ir tās jaunās NBA virtuālās kartītes, kas tagad ir uzņēmušas jaunas apgriezienas. Cik daudz tu par to zini, cik daudz ir kāds varbūt no līgas vadības, kāds varbūt par to informējis. Tajā pašā laikā visi Bitcoin un tās lietas, kur ir iespējas jebkuram investēt. Kā tu uz to visu raugies?
Par to top shot, pa to, tur, kur viņi pērk tos, nezinu, es pat nezinu, ka pēc video klips kāds pērk, bet es zinu tik daudz, ka tas ir vēl viens papildus ienākums NBA spēlētājiem, jo katru reizi, ka viss šīs lietas tiek nopirktas vai pārdotas tālāk pa lielāku summu, ir kaut kāda procenta summa, kas iet uz NBA un kas automātiski vēlāk tiek sadalīta spēlētājiem. Tā kā no manas puses tas viss ir nevis kaut kas, kur es gribētu ieguldīt, bet tā ir vēl viena lieta, no kurienes mums spēlētājiem nāk papildus ienākumu. Un par bitcoiniem... Par bitcoiniem es neesmu domājis un... Teiksim, tas arī, manuprāt, tas ir kaut kas tik jauns, salīdzinoši un nezināms, kas notiks ar to gadu, divu gadu laikā. Un varbūt tas ir viens no veidiem, kā var ātri nopelnīt lielu naudu, bet es tomēr, tomēr man, tas, man nav vajadzīgs ātri nopelnīt lielu naudu, tā kā tomēr labāk ir šis lēnais konservatīvais veids. Un es pat varu pateikties no savas puses. Labi, Paulam, protams, ieteikumi bija spēlētājiem, kamēr viņi pelna naudu var ieguldīt vairāk. Tas, protams, ir arī, ka noteikti viņam ir uzticība izveidojusies ilgā gada laikā. Es tomēr ar šo cilvēku, kas ieguldīja to naudu, tikko sāk strādāt burtiski 4 mēnešus atpakaļ. Un viņš, protams, teica, ka vajag tur tik un tādas summas go ieguldīt. Un tad pēc 60-70 gadu vecumā tur jau būs arī tuvu miljardam un vēl nezinu kādas summas. Un kam bija tieši labs tajā situācijā, arī tas cilvēks, ar kuru es strādāju, es jau biju ilgu laiku, viņš saka, nē, labāk prātīgi, pirmajā gadā es varu godīgi pateikt, šobrīd ieguldījumos iet mazākā 10% no maniem ienākumiem no NBA līguma, un pirmo gadu viņš teica, apskatīsimies, kā ies, ja iet labi, tad tu vari paņemt, varbūt divreiz vairāk sāk likt iekšā nekā pirms tam. Tad, ja iet atkal labi, tad atkal divreiz vairāk, un tā pakāpenis varbūt to summu var pielikt klāt. Mm-hmm. Šis bija tas finanšu konsultants, nevis tas pārvaldnieks, vai ne? Sanāk, jā, finanšu konsultants ir tas, kur es ilgāk laiku zināju, kurš man ieteica tā labāk palēnāk un tā kā... Pašam personīgi, jo kaut arī viņš uzticās tam cilvēkam, viņš teica, pašam personīgi labāk sāc lēnām, un ka tev pašam izveidojās tā uzticība, un tu redzi, kā tas viss strādā, un ka es jūtos komfortabls, tad es varu sākt domāt par lielākām summām nākotnē. Es pilnīgi nepiekrītu. Es teikšu, ka pēc, jo tev ir tāda iespēja, ka tev nāk šī alga uz nākamajiem 4-5 gadiem. Un ja tu ieguldi kvalitīvos vērtspapīros, ja tu pērci saucamos blue chips vai pats tā kā S&P 500 indeks, ja, ar laiku tā vērtība celsies. Un pat ja nākamā gadā ir mīnus 10%, tu var atkal iepirkt, nu, teiksim tā, par atlaidu. Un teiksim tā, ja tirgi krīt un tad atkal ceļās un beigās viņa tajā pašā vietā pēc 4 gadiem, kur viņa bija tā kā šī gada sākumā, ja, tu esi ieguldījis par atlaidu un arī pirts par lētāku cenu, un līdz ar to tu tik un tā būs nopelnījis pat, ja viņi nekur nekustās no, nu, tā kā, ja sākās šogad ar 100 un beidzās pēc 4 gadiem ar 100, un tu esi pirts par lētāku cenu, tu tik un tā būs ieguls. Tagad mums pasaulē draud inflācija, un es domāju, ka šo stratēģiju vajadzētu mazliet vairāk pārdomāt tā, jo es saprotu, jo daudzreiz mēs arī maldamies ar to, ka mēs vēlamies būt konservatīvi tieši, kad nevajag būt konservatīviem, un šī nav, šī ir grūta lieta, ja tā nav pieredze un tā, tad vienmēr defaultā teikt, ka nu prātīgi, un latviešiem sevišķi ir šāda īpašība. Bet ir reizes, kad ir jāsaprot lietas būtība, jāsaprot, ka nē, es tomēr varu staigāt droši, man nāk šī nauda ir garantēta, ja kaut kas krīt, es pērk kaut ko, kas augs ar laiku tik un tā, un ja ir kaut kāds kritums, es pirkšu par lētāku naudu, un tas saucās dollar cost averaging, so tu var parunāt ar savu konsultantu par dollar cost averaging, un kā tas izpaužās tavās algās nākamos 4 gados. Nē, principā, ko es, nu jā, tā doma bija tāda, ka tas tomēr ir jauns cilvēks, un pirmā gadā labāk vienkārši tā kā iesaistīties un pamācīties par to visu, nekā uzreiz pirmajā gadā es tur iegrūdīšu 90% no tā, kas man nāk bankas kontā, jo ar pārējiem un pietiek, lai es dzīvotu. Tas tā kā, nu, arī tomēr kaut kādu uzticību ir jāizveido, pirms es varu pilnībā uzstādīties cilvēkam tā kā ar to visu darboties tālāk.
Jā, pilnīgi prātīgi. Un es teiktu to, ka tam pārvaldniekam, ko tu izvēlējies, pat ja tās attiecības ir tikai sākušās, tad nebaidies viņam prasīt jautājumus un nebaidies prasīt, kādās lietās tu investē un kāds ir tas perspektīvas, kas ir bijis pagātnē, kas varētu būt nākotnē, kas tās atšķirības, ko tas nozīmē, kad likmes ir negatīvā teritorijā Eiropā, kāds tas varētu ietekmēt nākamos 5 gadus. Es zinkārīgs prasu jautājumus, un tad tev arī pašam veidosies labāk saprašana no tās lietas, un cik droši tu pats jutīsies ieguldot tajās lietās. Un ja viņš tev nevar izskaidrot, un ja tu joprojām nejūties droši, tad laiks tam nepalīdzēs. Tā saprašana nāk ne tikai no pieredzes, bet no tā, ka tu prasos jautājumus agri, un kad viņš kvalitīvi atbild un izskaidro. Skaidrs, bet kā tu raugies uz tiem investīciju veidiem, piemēram, tas, ko es šodien arī pirms sarunas sūtīju tev, ka ir tenisisti, ja, kas uz savas rokas jau ķermeņa daļa, bet mums vajag pārdot tādu kā virtuālā māksla, bitcoini, arī šīs te NBA Top Shot virtuālās kartītes, kas agrāk, ko spēlētāji parakstīja, tagad ir jauns veids, ir video spēļu moments, ko tu var nopirkt, un tas ir tavs, un tur arī investēt naudu. Kāds uz to visu raugies? Tas ir visu laiku kāds meklē kaut finanšu instruments, kur ieguldīt, kur nopelnīt. O, kas man patika tajā tvītā bija, ka tas cilvēks, kas pārdoda savu daļu no savu ķermeni, ikādu virtuālo daļu no savu ķermeni, saka, ka pēc 5 gadiem varēs pārdot par krietni lielāku naudu. Un es tev arī atbildēju, es teicu, nu, ja tev tāds uzskats, ka tavs ķermenis būs vēl vērtīgāks pēc 5 gadiem, kāpēc tagad viņu pārdot? Un vispār šī ir ļoti būtisks tēma, jo tur daudz, es ceru, ka daudz kas pazīst, kas ir Warren Buffett un viņa sieva faktiski ir latvieta, daudz to arī varbūt nezin, bet vienreiz viņš uzrunāja students, vidusskolas students, viņš teica, pēc cik jūs pārdot 10% no jūsu visiem, no visiem jūsu nākotnes ienākumiem? Un šie studenti īsti par to nebija domājuši, varbūt viņi tā kā, nu, varbūt kāds no viņiem strādā matonodā un pelnīja tajā laikā $4 stundā, tā tālāk, nu, tā nav liela nauda, nu, varbūt es par 50 štukām pārdot 10% no savu mūža ienākumiem. Un tad viņš sāk ar to, tā kā, bet pagaidi, jo tu absolvēsi skolu, tu sāk strādāt un vispārīgi tavā karjeras posmā tu nopelnīsi varbūt kad miljonu, un 10% no miljonu ir 100 tūkstotis, un kāpēc tu pārdod to par, un dažie studenti teikt, es pārdod par 10 tūkstošiem, un viņš vienkārši atkal rādīja to efektu, ka nekad nepārdod nu, savas iespējas, ka ieguldi sevi pirmkārt, un nekad nepārdod daļu no sevis kādam citam par lēto naudu, piestrādā pie sevis, piestrādā pie to, ka tu var vairāk pelnīt savā dzīvē, un ka tev ir tiesības uz to, ko tu nopelni, nevis kādam citam. Mhm. Bet par to visu? Par to digitālo? Jā. Tā ir izklaide. Tas ir baigi interesanti. Man ir draugi, kas ir pelnījuši tajās lietās. Bet kas man interesē, ir tas, ka tas narratīvs mainās konstanti. Kad šis notiekās, tas ir labi. Šis notiekās, tas arī ir labi. Nu, tā nevar izbūt. Jā? Un tas, kad vairāk cilvēki pievērš uzmanību šīm lietām, ieplūst vairāk nauda un ir tas efekts, ka tā kā, nu, augstāk. Mēs redzam, cik ātri var piesaistīt cilvēku uzmanību, bet ja tu var ātri piesaistīt uzmanību, tu var arī ātri zaudēt to uzmanību. Un es no tā baidos, ka tas, ka tu ieguldi vērtspapīros, ka tu redzi, ka tur tā ir kompānija ar ienākumiem, kas maksā nodokļus, kam ir darbinieki, tā tālāk, tu saproti, no kurienes veidojas tā naudas plūsma, tu varbūt pats pērc viņu produktus, ja? Bet, ja tu pērci kaut ko tā digitāli, nu, sorry, tu esi tik attālināts no tās lietas būtības. Tad ir mākoņas, jā? Nu, tā ir tīrākā spekulācija, un var nopelnīt ar spekulāciju. Pasaules vēsture būvēt uz spekulāciju, ar visādiem būmiem un tā tālāk. Un šī ir pirmā reize, kad vienkārši tas notiekās virtuālā pasaulē, un tas ir interesanti, un mūsu mēdī arī ir spēcīgi, un ir visādi citi avoti mēdījiem, un tur reklamē šos coins uz YouTube un tā tālāk. Un tā ir cita pasaule. Man paldies Dievam līgumā ir rakstīts, ka es nedrīkst neko tādu pirkt saviem klientiem, un es varu par tām lietām aizmirst, es, protams, sekoju līdz, bet tas neietekmē man ikdienas darbību. Bet man ir daudz draugi, kas ir veiksmīgi ieguldījuši, un es apsveicu, bet es teikšu godīgi, viņam ir problēmas pārskaitīt to naudu no saviem tam kripto makiem uz bankām. Pagaidām tas ir ļoti grūti, un tad viņi strīdās ar bankām. Saka, nu, bankām ir noteikumi, tā kā, nu, ir kā ir. Tā kā tu esi tas, kas kaut ko vēlas no bankas, nevis bankas no tevis. Un tad līdz ar to es uzmīties par to, cik tev būs jāmaksā nodokļos, jo tas arī būs. Un ja nebūs, tad valdība atradīs kaut kādu veidu, lai to uzspies tev.
un saprot, kā tā nauda var atkal aiziet apakaļ īstā dzīvē, īstā pasaulē, ja tev tas ir nepieciešams. Jo bet ja tev kāds klients, basketbols, hokejs, pasaka, tev, klausies, es gribu tur 50 tūkstoši ieguldīt bitcoinos. Teiksi, zini, nē, nāc labāk pie vērtspapīriem. Vai tomēr, lai spēlējies, dari, skaties azartiņš, lai ir? Jā, ja kāds man saka, ok, tur ir vairāk variantu šiem scenārijiem. Ja kāds man saka, Paul, man ir 100 tūkstoši, vai es nāk pie tevs, vai liek bitcoinā? Protams, tur ir vairāk veidi, kā uzskatīt šo situāciju. Man ir interesi, ka viņš nāk pie manī. Viņš jūs man klients, mēs strādājam kopā tā tālāk. Tas ir tikai dabiski. Bet varētu būt tā, ka tiešām Bitcoin bija laba ideja. Un tad man arī nevajag tādu klientu, kas sēž pie mans un visu to laiku vienkārši tā kā ņūris, ka vajadzēja tajā Bitcoinā. Nu, tā kā vienalga, ja tie rezultāti tajā spekulācijā aiziet uz urā, ja, un ja es tur tā kā, nu, prātīgi pelnu naudu ar laiku, tā kā, protams, būs kaut kāds rūktums. Un so man psiholoģiskā līmenī man ir jāuzmanās no tā varianta, bet es teikšu godīgi, tas līdzīgi, kā ja kāds saka, tā kā, nu, ja es būtu uzlicis uz to 32 uz rulets galdu un paskaties, bija 32, nu savu apsveic, nu tev sanāca, šansēji un tev sanāca. Bet ar spēli, kas balstās uz varbūtībām, ko mēs nesaprotam, vismaz kasīno ir skaidrs, kas tās varbūtības, ja? Tu zini, jo ilgāk tu sēdies, jo lielāk tā šansa zaudēs naudu. Un tirgos ir tieši otrādi, jo ilgāk tu sēdi, jo lielāk tā šansa, ka tu pelnīsi naudu un ne tikai mazliet. Bet ar to virtuālo pasauli, tad es uzmanīgs un tur tiešām es teiktu, ka es gatavs to naudu zaudēt. Daudz tā uzskata, kad finanšu tirgos ir tā, bet es teiktu, ka tā nav un esmu par to rakstījis žurnālos un tā tālāk. Bet tiešām šajā kripto pasaulē tur var mainīties kaut kāds likums, kad ASV valdība var teikt, mēs tagad uzliekam tādu un tādu nodokli. Un tā nauda, ja tas notiktos, tā nauda tik ātri izplūst. Un tā lieta ir, ka tie tirgi tirgojās 24 stundas dienā. Tu var aiziet gulēt sestdienas vakarā, pamosties svētdienas rītā, un tev viss ir čau. Tev viss ir čau. Ar finanšu tirgiem tur ir regulācijas, tur ir cilvēki, kas pārbauda, kad viss notiekās, viss ir kārtībā. Tur ir pavisam cits uzstādījums un drošības līmenis. Un kripto pasaulē, jā, tas ir forši, ka var rīkoties, kā tu vēlies, bet saprot, ka tajā brīvībā arī ir savi riski. Un milzīgs konsekvences potenciāli. Dāvi, tev jautājums, varbūt atskatoties uz iepriekšējiem gadiem, ko es telefonu sarunās esmu tā noskaidrojis no sportistiem vai bijušiem sportistiem, saka, jā, būtu, ko es sev pateiktu tur pirms kaut kādu laiku ar šodienas skatījumu, noteikti būtu kaut kādas lietas darīt citādāk. Tev ir kaut kas tieši par finansēm, par to, kā tu esi tērējis naudu, vai kā tu varbūt gribējis kaut ko ieguldīt vai māju uzbūvēt. Tev ir kaut kas tāds, ko tu tagad ar šodienas skatījumu pateikt Dāvim Bertānam pirms 10 gadiem, piemēram? Viena lieta, kas man vienmēr nav paticis, ir būt parādā. Tā kā es vienmēr, cik es varējis izvairīties, nu vienalga, ja ir jānopērk māja, mašīna vai dzīvoklis, ja es varu to atļauties vienkārši ar iekrāto naudu nopirkt, tad to nopirkt, ja nē, tad nu, iekrāsim vēl un tad es to izdarīšu un diezgan veiksmīgi līdz šim. Nu, izņemot, protams, ASV pirkt māju ir cita noteikuma, un ja tu ņem kredītu, tad tev ir nodokļu atvieglojumu, un beigās kaut kādā veidā tas sanāk izdevīgumu, un finansis arī par ko stāstīja. Un jā, bet tā citā situācija, un es arī Amerikā pat es biju stūlu tam teikt, ka nē, es labāk no iekrātās naudas nopirkšu, lai es neesmu nevienai bankai neko parādā, jo tomēr, ja kaut kas noiet greizi, kā arī te ir ar visiem kredītiem, ja to nav ienākumu, tad, nu, tad tev jāsāk likvidēt, tad vismaz, ja tev kaut kas fiziski pieder, tad ja tev nav vairs ienākumu, tad tiešām var pārdot un dabūt naudu par to atpakaļ. Vienmēr ir bijis tā, ka es labprātāk, nu, bez kredīta saistībām nopērk, tas pieder man, un nākotnē, ja nepieciešams, to ir viegli pārdot. Vai tev karjeras laikā bijuši daudz, nu, to finanšu padomu devēju, varbūt pirms Amerikas stāsta, tieši Eiropā spēlējot, cik daudz tu atceries tādu, kurš tev varbūt kādu gudru padomu ir devis tieši saistībā ar finansēm? Principā nav tajā laikā, man īsti nebija nekāda padomu devēja, es domāju, ka redzot, cik smagi visu dzīvi vecāki strādājuši, lai nodrošinātu ģimeni, tomēr tā naudas vērtība neatkarīga no tā, cik tās summas lielas ir kontā naudas vērtība, tomēr tā kā es sapratu vienmēr, un tas ir, manuprāt, arī iemesls, kāpēc es biju tās diezgan
varbūt piesardzīgs un domājošs līdz tam visam, ka, jo šobrīd jau liekas spēlēt basketbolu, tā nauda nāk viegli šajā brīdī, bet to tas ieguldītais darbs tomēr ir bijis tik liels, ka es apzinos to visu vērtību, cik tas ir paņēmis no mani ķermeņa un cik vēl vispār laiks man ir palicis basketbolā. Bet ja tev tagad prasītu kāds brālēns vai vienkārši kāds kaimiņa puika, diezgan jauns, bet spēlē basketbolu, piemēram, tev būtu arī kāds padoms viņam, ko darīt saistībā ar finansēm tieši? Nu, kad tu saņemsi pirmo lielo aldziņu, nedari to vai nedari to? Nu, viena lieta noteikti ir netērē vairāk nekā tu pelni. Tas, es domāju, ka ir pirmais un vissvarīgākais, un otrs, protams, ir jau no paša sākuma tā kā plānot līdz nedaudz tam budžetam, tu zini, tā kā aptuveni vismaz galvā izrēķināt, cik tev mēnesi, vai pierakstīt uz lapiņas, cik tev mēnesī aizies kaut kādām konkrētām lietām, kuras tu nevar nemaksāt, vai tā ir dzīvokļi ir, vai cik tev pārtika aizies naudu, tad varbūt atlikt vēl kaut kādu, kas ir tāds tēriņi, pašu priekam izklaidēm, un tad tu redzēsi, cik tev aptuveni ir tā summa, kas tev paliek kontā un sākumā vienkārši krājās. Nu, Dāvi gadījumā, tā, teorētiski jau tā kā tu sarunas sākumā minēji, ka varētu jau arī dzīvot mierīgi un nekur neko neieguldīt, un ir cilvēki, kas jau var nopelnīt ne tikai sev, bet arī nākamajām paaudzēm. Ja? Bet varbūt kurai no, es nezinu, no algu segmentiem, kuriem tu ieteiktu vispār ieguldīt tā, ka, nu, domājot, varbūt ne tikai pa sportistiem. Nu, teiks, visiem ir jāiegult, vai ne? Visiem ir jāiegult. Visiem ir jāiegult. Un es teikšu, diemžēl, nu, mēs visi esam tirgos. Visi, kas maksā nodokļus, kad nauda iet uz otrā līmeņa pensijām, mēs visi esam tirgos. Tā problēma ir, ka daudziem cilvēkiem tas ir balstīts uz algām. Latvijā tās algas mums nav tik lielas. Pagaidām es ticu, ka tas manīsies nākotnē un ka mums ir ļoti spilgta nākotne. Bet pagaidām cilvēkiem nav tas, viņi nejūto efektu. Viņiem arī nav kāds onkuls, kas ieguldīs 40 gadus finanšu tirgos, kas var rādīt to rezultātu. Un katram cilvēkam, nu, kā ko es pazīstu Kanādā, ir vismaz kāds radnieks, kas ir rādīt uz to, ka tā kā esam visu šo nopelnījis dēļ tam, kad esam taupījis naudu un ieguldījis finanšu tirgos vai citās investīcijās, un rezultāts, kas ir veidojies ar laiku. Un diemžēl Latvijā tas posms kops brīvības atgūšanas nav bijis tik garš, tas efekts, ka tā nauda strādā ar laiku, nav spējis attīstīties, nav spējis vēl notikties, bet es domāju, ka vairāk un vairāk jaunieši tam pievērš uzmanību. Arī daudz man nāk tagad klienti, kam ir 50 gadi, kas saprot, ka tā kā, nu, es plānoju ilgi dzīvot. es jūtos labi, es esmu veselīgs cilvēks, tā kā man ir mazbērni, tā kā es netaisos nekad tuvākā laikā nolikt karot. Man ir laiks un man ir nauda palvēm, es varu kaut ko darīt. Un es saku, jā, un tad mēs izveidojam plānu, kas ir balstīts uz viņu dzīves apstākļiem. Un uz potenciālo risku līmeni, bet es tiešām mudinu, es visiem jauniešiem runāju par to, es faktiski esmu lietojis Dāvi kā piemēru, kad es mācu jauniešiem par finansēm un par labām izvēlēm, jo tur kad sāk veidot to iedzināto statistiku par NBA, ja, par effective vai true shooting percentage, ja, kad rāda, kad nav tikai, ko tu met no par divpunktniekiem, bet tur jāizskaita to koeficientu par trīspunktniekiem un arī par metieniem no strīpas. Un var redzēt skaidri tajā bildē, kad tur ir cilvēki, kas met varbūt tā kā, nu, pusmetri pirms tai trīspunktu līnijai, un daudz tās bumbas nekrīt pirmkārt, ja? un otrkārt tas ir tikai par diviem punktiem. Bet ja tu saproti, kas ir tā situācija tev apkārt, un tu saproti, ja es paņemu soli uz apakai, un tagad es būšu aiz tās trīspunktu līnijas, tas true shooting percentage reāli kāpj. Un dzīve bieži vien sanāk tā, ka, ja tu neesi sportists, arī sportistiem, tas nāk no maziem mirkļiem, ka tev jāveic kaut kādu lēmumu. Un jo vairāk tu saproti, kas ir tev, nu, sportists ir veiksmīgi tajā, ka viņi saprot fiziski, kas viņam ir apkārts, kādas ir iespējas, kur ir tā iespēja apiet šim cilvēkam garam, jā, kā es tiek pie groza, kā es iemet, ko vārtsvars varbūt man neskatās, varbūt kāds viņam ir priekšā, jā, kas ir tas mirklis, ko es varu izmantot, lai gūtu to, ko es vēlos. Un mēs jebkurš varam skatīties uz savu dzīvi un skatīties uz tiem mirkļiem, un jo vairāk mēs ņemam to pareizo soļus apakaļ, lai mēs to labāko metienu, lai ņem to prātīgāko izvēli par mūsu finansēm, jo labāk. Un tajā ziņā sportsim ir lieliski iespēja parādīt, kā mazie soļi būvē kaut ko fantastisku un cienām, bet kad mēs visi varam to darīt.
Un atrast to balansu starp risku, laikam. LeBron James piemērs beigās, ka viņš pats stāstīja, ka viņam uz galda nolika 10 miljonu vērtu līgumu ar Reebok. Un teica, es zinu, ka tu tiksiet drīzumā ar Nike, bet lūdzu, es tev tagad nu tu līdi 10 miljonu. Viņš sākumā esot pilnībā apstulbis. 10 miljonu, tā ir nenormāla auga pašā karjeras sākumā. Vispār viņš domāja, wow. Bet tad viņš kaut kāda iekšējā balss pateikas, pagarnē, stop, man taču es labprāt uzklausītu, ko Adidas un ko Nike man piedāvā, un varbūt nestrept karstu un neņem to 10 miljonus uzreiz. Tā kā tā ir viena no lietām, kas mēģināt saglabāt arī vēl prātu. Jā, es teiku, ka nekad nesteidzies. Ja kāds jo Dāvi, piemērs, var, ko viņš saka, nu viņš tagad Es vairāk runāju par to teoriju, par ieguldījumiem tā tālāk, bet es teiku tā, ka jā, Dāvis ir pozīcijā, ka viņam nekur nav jāsteidzās. Jā, tā kā viņš pietiekam daudz skrien pa laukumu, viņš var vienkārši savā dzīvē, savās finansēs atļauties vienkārši tā kā ieņemt elpu un teikt, ka nu, es saprotu šī svarīga lieta, man vajag papildus informāciju, paldies, ka jūs pie manis pienācat, man ir šis papildus konsultants, kas arī labprāt to izpētīt, un ja šī ir, ja kāds vienāk pretī ir kaut kādu godīgu, tiešām labu piedāvājumu, tad viņš arī saprot, ka tā iespēja nepazudīs tūlīt un tagad, un ja tā iespēja ir tāda, kas varētu tūlīt pazust, visticamāk viņa faktiski nav iespēja, un visticamāk tas ir kaut kāds slasts un labāk vispār tur neiet tuvu. Un tad līdz ar to ievelc elpu, padomā par dzīvi, neviens tev nebruks virsū, neizsitīs bortos, jā, tā ir tava nauda, esi prātīgs, un nesteidzies, bet saprot to, tā kā kas ir tie efekti, saprot to, ka nevajag bremzēt lietas, ka tur tiešām ir tādas lietas, kas ir strādājuši vēsturiski, un arī turpinās strādāt, kaut cik ilgs mūsu sabiedrība, tā kā mēs viņu pazīstam, un iegūt laiku tajā zinātnē, un vai tādos cilvēkos, kas var to tev izskaidrot. Nekad nesteidzies uz tādiem lietiem sign now or else, ja? Jo LeBron James arī ļoti labi zināja, ka Nike būs nākamais, kas viņam kaut ko piedāvās, un es domāju, tas ir visiem sanāca ļoti labi. Mm-hmm. Sarunas noslēgumā. Draymonds Greens, pirms šīs sarunas, es noklausījos arī viņa vienu interviju, un viņš teica, ka viņš līdz 40 gadiem ir apņēmies kļūt par miljardieru. Vienalga kā viņš katru rītu mostoties ar domu, es būšu miljardieris. Tev ir kaut kādi lieli mērķi attiecībā tieši pret finansiālo pusi, vai tomēr tu baudi dzīvi, un tā jau arī ir, tu spēlē basketbolu, un tas ir tas, kas tev sagādā priekus vairāk, nedomājot par tiem cipariem, vai ne? Nu, ņemot vērā, ka viņam jādzīvo ir Raymondam Greenam Amerikā, es domāju, ka Amerikā tas miljards ir tas pats, kas Latvijā dzīvojot kādu 100 miljonu vērtības ziņā. Tā kā, ja sevišķi viņš kaut kur San Francisco dzīvo. Tā kā, nu, man vairāk ir tīri tā doma, nu, ja tev ir tik liela nauda, kā tas ir 30, 50, 100 miljonu, 200 miljonu, tā dzīvo, kāda es dzīvoju. Principā ģimenes dzīvam pa mājām lielākoties tā nauda man ir par daudz naudu, jebkurā gadījumā, vai tie ir 30 miljoni vai 100 miljoni vai 200, tā kā tas vairāk tomēr ir tāds vērtība finansiāli, kas paliek tālāk ģimenē uz ilgiem laikiem un nākamajām paudzēm. Un es teiktu, ka tā vērtība nav tikai ar finanšu lietām, bet ar tām ģimenes vērtībām. Kad ir ģimene, ka mēs saprotam, kas ir darbs, no kurienes tā nauda ir nākusi. Tā nauda nav nākusi no spekulācijas, tā nauda ir nākusi no darba, no pacietības un disciplīnu un laiku. Un kad ir viena lieta dot saviem pēcnācējiem naudu, bet ir cita lieta dot arī vērtības klātai naudai. Un ja tu to naudas nopelnīs sekojot savām vērtībām, tad tas ir vēl svarīgāk. Mm-hmm. Nu jā, es... Nesen mēs kaut kad ar draugiem runājām, kā tas būtu, jo tu tagad pēkšņi laimētu, nezinu, 10 miljonus loterijā. Tu noliek, un tad mēs tā modelējām situāciju, nu ko tur, kurš gribētu, ja tur mašīnu vai ceļojumu, vai, un tad tu tā saproti, ka, bet taču forši būtu arī draugiem. Nu tagad kā pārsteigumu, piemēram, katram nolikt pa, nezinu, pa 40 tūkstošiem, 50 tūkstošiem kā pārsteigumu. Un pēc tam atkal tu domā, adies, kā būtu? Nu, tagad paiet tas laiks, visi beig priecīgi, paiet gads, un tad es zvanu vienkārši, nu, atbraukšu šašliku uzcepsim. Un tad es sāku domāt to otru pusi, kādi es būtu tagad, jā, vai viņš man varētu atteikt, tikai tāpēc, ka es viņam esmu 50 tūkstoši varbūt uzdāvinājis labu gribētams, bet tagad tā nauda bieži vien sabojā attiecības, vai ne? Tā kā vienmēr atrast to mīļo, mierīgo balansu, lai tā nauda nav kā traucēklis, kas arī dzen, bieži vien ir tieši attiecību sabojāšanas iemesls. Jā, ja tavs attiecības bija balstīts uz to, kad jūs tur kopā spēlējat pagalmā un tā tālāk, nu tā kā
kāda attiecība ar naudu, bet es teiktu, kas būtu vēl iespaidīgāk ir, ja tu vienkārši to naudu ieguldītu piekš tiem draugiem un pēc 20 gadiem teikt, nu, tā kā starp citu. un visu to laiku tu var tas ir perfekts pārsteigums, iedomājies, tu kaut ko darīs, kas tev liekas just labi, jo tu kaut ko darīs ap draugu labā, kamēr tas tam draugam viss kārtībā, jums ir normāls attiecības un tā tālāk, un pēc 20 gadiem jūs joprojām esat draugi, un tad kaut ko šādu kārtu spēlēt tajā brīdī, nu tas, manuprāt, kaut kas baigi labais. Es varu pieminēt par to, ka nu, tie draugi, kas man ir un kas ir bijuši ilgu laiku, es, man liekas, ka varētu likt kaut ko ķīlā uz to, ka vismaz 95% no viņiem pateiktu to savu naudu bāzi atpakaļ, no kurienes tu viņu izņēmi. Man viņu nevajag. Nu jā, tieši tā, jo cilvēciskās attiecības ir daudz vērtīgākas nekā tā naudiņa. Ar to arī mēs beigsim. Paldies, Dāvi, paldies, Pal, kā atnācāt. Un es domāju, ka šī saruna, cerēsim, liek aizdomāties daudziem, kuri vēl tikai gatavojas nopelnīt savu lielo līgumu. Daudziem, kuri vienkārši ir tādi paši mirstīgie kā mēs, kas nepelna milzīgas līgumas. Mēs visi esam mirstīgi. Protams, jā. Bet tajā pašā laikā vienkārši jā, aizdomāties par to, ka jebkurš no mums var ieguldīt un nelikt visus tās olas vienā. Groziņā, domājiet par finansēm. Paldies!